Re, viss ēters ir te! Mēs turpinām runāt par starptautisko drošību, protams, un sabiedrības uzmanība pat labam ir pievērsta situācija uz Ukrainas-Krievijas robežas. Noteikošajiem Ukrainā seko līdzi Latvijas televīzijas filmēšanas grupa, žurnālists Gints Amoliņš un operators Aigars Kovaļevskis. Ar kolēģiem šorīt esam arī sazinājušies. Labrīt, Gint! Labrīt! Labrīt! Jā, šodien 16. februārs un rietumu mediji iepriekš ziņoja, ka Krievijas iebrukums Ukrainā varētu notikt tieši 16. februārī. Tātad šodien, kā tu šobrīd redzi, cik saspringta situācija ir Ukrainā? Jā, 16. februārs tiešām ir pienācis, ka saskaņā ar mediju, rietumu mediju ziņoto bija datums, ko minējušas ASV, ka tieši šodien varētu notikt invāzija. Taču šeit, Harkovā, kas atrodas 40 kilometrus no robežas ar Krieviju, aiz kuras ir Voroņeži un arī tur ir pulcēti bataljoni. Šeit cilvēki, tuliņ jau būs 8 arī šeit, un cilvēki iet uz darbu, nekāds satraukums nav jūtams, kādas īpašas. Protams, šī te informatīvā vide arī ukraiņu medijos principā par to vien tiek runāts un diskutēts par drošības situāciju. Līdz ar to tas rada satraukumu, bažas, taču ne tādu paniku gluži. Saka, lūdzu, ko saka paši Harkovas iedzīvotāji, jo īpaši ņemot vērā, ka tiešām 16. februāris medijos ir sarkaniem lieliem cipariem ierakstīts, un arī kā tu pats jūties šobrīd atrodoties Harkovā? Ņemot vērā situāciju, ka noskaņojums ir mierīgs, arī es pats jūtos gan mierīgs. Teiksim tā, cik parunāju ar iedzīvotājiem, protams, ir tāds, nekad nevar zināt, tas ir viens, jo informācija ir ļoti dažāda arī. Mums ASV brīdina, ka iebrukums var notikt, kuru katru brīdi tiek izvērsti diplomāti, ASV vēstniecība pārcelta no Kijevas uz Ļvovu. Tajā pašā laikā Ukrainas valdība uzstāja, ka situācija tiek kontrolēta, nav nekādu pazīmi, ka būtu tulīt nekavējoši gaidāms kāds tulītais masveida iebrukums un arī paušu nožēlu par šādiem ASV soļiem, ko tā redz, ka tādus paniku raisošus. Līdz ar to pašiem iedzīvotājiem, paši iedzīvotāji arī šeit Harkovā un visā Ukrainā ir pieraduši vienmēr fonā, ir bijusi šī te karadarbība, bruņots konflikts Ukrainas austrumos Donbasā. Līdz ar to tas, ka bruņots konflikts, tas nav nekas jauns, bet runājot par masveidu invāziju, daudz vienkārši tam netic un uzskata, ka viss tiks atrisināts diplomātiskā līmenī, kā Kremlis, ka Krievija vienkārši un ASV mēģina šādā veidā atrisināt kaut kādas savas lietas. Volodimirs Zelenskis. Jā, Ukrainas prezidents Zelenskis šodien ir pasludinājis par vienotības dienu. Kā tā noritēs? Jā, patiešām Ukrainas prezidents pirmdien paziņoja, ka ņemot vairāk, ka trešdienu daži sauc par, kā viņš to teica, par iebrukumā invāzijas dienu, tad Ukraina to padarīs par vienotības dienu, un šodien viņš ir aicinājis Ukrainas iedzīvotājus pulksten 10:00 no rīta, tas ir pēc pāris stundām, vienoties paceļot Ukrainas karogus, dziedot himnu, arī varbūt nēsājot dzeltenās un zilas krāsas lentītes piesprauftas, kas ir Ukrainas karoga krāsas, un arī šeit Harkovā ir paredzēts, ka cilvēki pulcēsies pie Ukrainas karoga, kas ir pilsētas centrā, un arī plāno gan dziedāt himnu, gan šādi simboliski demonstrēt Ukrainas gatavību.